Re, viss ēters ir te! Valsts svētku laiks, kurā vairāk apdomājam savas brīvības un valsts neatkarības stūrakmeņus nesaraujam ir saistīts ar patriotiskas atmosfēras radīšanu caur mūziku, ko arī šogad sniegs dažādi koncerti visā Latvijā, un tuvākais no tiem būs jau rīt, kad Lašplēšu dienā Dzintaru koncertzālē izskanēs koncerts Mārtiņš Brauns Latvijai. Savukārt 18. novembrī, turpinot iepriekšējos gados aizsākto tradīciju, iedzīvotāji ir aicināti apmeklēt koncertus Latvijas vēsturiskajos novados. Par piedāvājumu iespējām gūt svētku laika noskaņojumu mūzikā, šorīt mēs sarunāsimies ar Latvijas koncertu valdes locekli Dzintaru koncertzāles direktoru Guntaru Ķirsi. Labrīt! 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 Kopumā varbūt iezīmējot ainu, drusku jau gan izdarījām to, bet ar jūsu skatu vēl koncertu programmas bagātība un daudzšķautņainība Rīgā, reģionos. Es saprotu, pēc iepriekšējā pandēmijas noslēgtā rudens, tas ir nesalīdzināmi plašu iespēju laiks, kas ir šogad. Jā, protams, nu šis laiks jau sākot no šīs dienas no Mārtiņiem līdz Valstsvētku dienai 18. novembrim vienmēr ir piepildīts ar dažādiem notikumiem, gan godinot mūsu senču tradīcijas, tautiskās tradīcijas, gan arī, protams, godinot mūsu varoņu piemiņu 11. novembrī un arī Valstsvētku. Valstsvētku dienā atzīmējam valsts proklamēšanas dienu. Jā, es vēlos skatītājiem teikt, ka tiešām šis piedāvājums būs plašs un īpaši prieks par to, ka izdodas sadarboties ar reģioniem un daudzas lietas notiek tieši arī novados, ne tikai Rīgā. Un Dzintaru koncertzālē jau rīt programma, kur vēl pirms gada kopā ar Mārtiņu Braunu tika iecerēta un bija plānots, ka kopā ar Mārtiņu Latvijas radio, ko es to atskaņos vairākās vietās, diemžēl nesanāca un dzīve veica savas korekcijas, bet šogad 11. novembrī šī programma izskanēs Dzintaru koncertzālē. Jau rīt Sigvards Kļava, Latvijas radio, ko es Mārtiņa Brauna mūzika, pārstāvēt mūsu labākie dzejnieki, instrumentāls ansambles arī. Un tā kā būs arī gan godināsim Latvijas valsts svētkus, Lāčplēžu dienu, un, protams, arī tas ir piemiņas koncerts Mārtiņam. Jā, bet jau nedēļa vēlāk ir 18. novembris, ja jau iesākām par koncertiem konkrēti runāt, tad tā arī paturpināsim, un dažādi svētku koncerti 18. izskanēs visos Latvijas vēsturiskajos novados. Cik tad plašs ir tas areāls un kas izskanēs? Nu, protams, sadarbībā arī ar Latvijas televīzijas kolēģiem un valsts prezidentu mēs veidojam koncertu 18. novembrī Nacionālajā teātrī, kas ir valstsvētu koncerts, prezidenta valstsvētu koncerts, arī nācis centrālais notikums mūsu valstī. Bet tikpat nozīmīgi ir arī šie koncerti kopā ar prezidentu un kultūras ministriju. Mēs veidojam koncerts visos Latvijas vēsturiskajos novados. Un šoreiz mēs cenšamies pievērst uzmanību brīnišķīgām vietām, bet varbūt tādām, kuras netik daudz ir izskanējušas. Nu, kā, piemēram. Piemēram, Latgalē tā ir Zilupe, Vidzemē tas ir Pociems, Kurzemē ezere, Zemgalē Mežotne, Sēlijā tā būs Gārsene. Nu, lūk, tātad absolūti nav tās lielās reģionālās koncertzāles, kas varētu pirmais nākt prātā uzreiz, ja pasaku ar reģioni un koncertu, kas saslēdzās, bet nu, tiešām tādi jau niansētākas lietas jāpamēģināt. Bet katra vieta ir unikāla ar savu vēsturi, ar cilvēkiem, kas tur ir dzimuši, strādājuši un šobrīd strādā. Un tās ir brīnišķīgas vietas, uz kuriem noteikti var doties ne tikai valsts svētkos un apmeklēt koncertu, bet arī jebkurā brīvā brīdī. Jo un vienmēr kaut kur ir, kur redzēt. Šajos koncertos? Dažne dažāds. Piemēram, uz Zilupi dosies Latvijas radio Big Band, kopā ar dziedātāju Ai Vītoliņu, kur būs arī meistarklases Big Band mūziķi, pasniegs meistarklases arī Zilups jaunajiem mūziķiem. Būs arī programma ar Kasparu Znotiņu, Ilzi Ķuzuli un Kāru Lāci. Grupa Frames dosies uz Pociemu. Latvijas radio koris viesosies Gārsenē. Nu, lūk, tā kā daudz dažādu mākslinieku, kuri dosies uz dažādām Latvijas vietām, bet Nacionālajā teātrī muzicēs Orķestra Simfoneta Rīga Normanda Šnēja vadībā, Jāņa Liepiņa arī vadībā un daudz dažādu mūziķu. Un, protams, ka tieši saistē arī tas būs skatāms. Ņemot vairāk, ka klātienes publika tomēr ir pietiekami ekskluzīva Nacionālā teātra koncertam 18. novembrī, tad jāatgādina, ka gan Radio 3 klasika, gan arī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā tas būs skatāms visplašākajai publikai. Nu ko, protams, ka svētkos varbūt par tām praktiskajām lietām daudz negribas runāt, bet nu, dažos vārdos tomēr kāda ir tā
Sazobe ar dzīvi, ja, varbūt koncertu organizatoriem, zinot to, ka mēs dažās sfērās un daudzās dažādās šajā ziemas sezonā runājam tomēr par atkal, diemžēl, jauniem izaicinājumiem pēc pandēmijas nāk tagad rēķinu pozīciju izaicinājumi. Protams, nu, mēs dzīvojam jau trešo gadu izaicinājumu laikmetā, ir sevišķi kultūras nozare un tieši tāpat kā ik viens Latvijas iedzīvotājs arī kultūras nozarē strādājošie, gan tie, kur apsaimnieko ēkas, gan tie, kur rīko pasākumus, gan kolektīvu vadītāji un paši mūziķi. Mēs visi dzīvojam šajā pārmaiņu un izaicinājumu laikmetā. Katru no mums skar gan individuāli, gan arī organizāciju līmenī šie cenu kāpumi un neskaidrība šis emocionāli, nu tāds ļoti satraucošais fons saistībā ar kara notikumiem, kas tepat kaimiņos notiek. Un, protams, tas visus ietekmē, gan klausītājus, gan mūziķus, bet nu, tā mūsu misija ir sniegt klausītājiem, sniegt cilvēkiem šo atvieglojumu kaut kādā veidā piedāvājot tomēr šo kultūras programmu, jo mūzika dziedē, māksla dziedē un tas ir bijis vienmēr visos laikos, ka neraugoties uz karu, uz augstumu, uz dažādām likstām, tomēr mūsu tauta vienmēr ir dziedājusi, to mēs dzirdam tautas dziesmās, mūziķi ir gājuši pie cilvēkiem snieguši šo baudījumu caur mākslu, tā kā mēs darīsim savu darbu, lai mums visiem būtu šajā rudens laikā gaiši un cik vien iespējams priecīgi. Ko, lai sirsnīgām noskaņām piesātinātu šie svētku koncerti. Paldies par sarunu šeit. Paldies, priecīgus svētkus. Lai piepildās, paldies. Gunārs Ķīrs no Latvijas koncertiem.